Gribēju pateikt visiem paldies, kas ir atsaucīgi, atzīmē, ka patīk video vai atstāja kādus komentārus, jo tas man stimulē vairāk laikam jums parādīt kaut ko plusi saprotamāk, jo ir karsts un lieki terēt enerģiju man tiešām negribās. Video tiek uzņemts priekš visiem tiem, kas savā dzīvē varbūt nekad šeit neatbrauks. Priekš maniem vecākiem, lai viņiem arī ir interesanti. Tāpēc standarta video, kur būs, kā es izskatos, tur vai šur, brokastis, ko es ēdu, to visu es, protams, nefilmēšu. Filmēšu vairāk to, kas būtu interesants no manas skata punkta. Šeit cilvēki ir kardināli atšķirīgi no mums, un tāpēc man ir patīkami, ja jūs dodat ziņu, kas jums patīk un kas jums ir interesanti. Paldies visiem par atsaucību. Nākamais templis mūs sagaida ar jau pašā ārpusē šādi ļoti interesanti un oriģināls izdomājums, un tādi ir viņi visur. Nu, sākam. Parkings un aiziet. Iesim skatīties, tas ir tālāk. Turistu autobusi. Viens no slavenākajiem objektiem Čingrajā. Ejam skatīties. Tāds mūs sagaida pie ieejas. Un tāds ir kopējais skats. Ļoti skaists radījums. Vienīgais, ko es zinu par šo objektu, tas ir tas, kad to ir radījis tas pats mākslinieks, kas ir radījis pilsētas centrālo pulksteni. Es domāju, šeit komentāri ir lieki paši redzat, ko tas varētu simbolizēt. Un tālāk ir šādi. Ļoti interesants. Welcome. Ļoti oriģināli. Ļoti skaisti detaļas. Vienkārši. Pateicoties šim keksim, es esmu taizemē. Un tie, kas mani zin, par ko ir šīs stāsts. Sveiciens maniem kolēģiem. Vārdus nesaukšu, viņi paši zina, kur tie ir. Šeit cilvēki nav sēdējuši bezdarbībā. Viņi pa šo laiku ir radījuši mākslu. Komentāri liek, ja? Es domāju, ka šeit visiem viss ir skaidrs. Un kopumā tā ir izlietne, kur jūs varat nomazgāt rokas. Kāpēc gan ne? Piedodiet, es nevaru šito neuzfilmēt. Tātad, kam ir ieeja bez maksas? Vai man vajadzētu šeit komentēt? Es domāju, ka nē. Pārējiem 100 bāti. Smieklīgais tāds, kad ilgi domājam, nav neviens, kas skrien pakaļ un tev prasa, kur ir biļeti. Mēs jau iegājām iekšā un skatieties, šeit aizmugurē tās meitenes izrādās jāiet pa tādiem vārtiņiem. Mēs aizgājām tur taisni, jo izgājām tur cauri un nesaprotam, kāpēc neviens neskrien un nebļauj. Kur ir jūs biļeti, ko jūs te staigājat, vai jūs samaksājāt? Atgriezāmies atpakaļ, izgāja caur tiem vārtiem. Viņa uzsita mums zīmodziņus. Vispār nepiecēlās no krēsla. Ļoti dīvaini tas viss man ir.
iegājām pa vārtiem un visas šo skulptūru maliņas ir ar, šodien ir apmācījies, bet es pieiešu tūlīt tuvāk, paies grupa garām, un jūs redzēsiet, kādā veidā šis ir izpildīts ar šādiem elementiem. Nu, ja spīd saule, es domāju, kad viņš izskatās pavisam savādāk. Metrī, nezinu, 10, 8, 10 kādi. Tātad šāds zvans. Zvanīt, nezvanīt. Neviens nezvana. Ļoti interesanti. Žoga izpildījums. Visapkārt teritorijai ir šāds žogs. Nu, mana roka aptuveni tāda. Tātad jūs saprotat, cik maziņš. Viens pirksts. Un tā šeit izskatās. Tur iet cilvēki, un tad jūs varat redzēt, cik liels ir kopējais komplekss. Un, protams, aiz tā ir vēl viena ēka. Sveiciens zvejniekiem, nē, makšķerniekiem, nepareiz pateicu. Visos basēnos ir šādas zivis. Pirms ieies templī ir šādi grēcinieku pasaulē. Es pēc tam iešu no otras puses, es vienkārši gaidu rindā, kamēr visi fotografēsies. Un šeit ir grēcinieku mocības, un tālāk jūs redzēsiet, kad ir, es saprotu, lai ietu, mums ir jāpalīdz vai nu uz sevi no grēkiem atbrīvot, vai nu jāpalīdz ar viņiem, jo visur ir ziedota nauda, un tā tiek lipināta vai šeit laikam tas, par ko cilvēki saka, rībeklības citiem. Nezinu, šeit zobi. Laikam rībeklības, tas vairāk tā kā uz mani melno humoru. Nu, katra detaļa ir izdomāta. Šāds simbols. Šāds, tas varētu būt, nezinu, kaut kāds satanisms, cilvēks ar ragiem. Lūk, pa šīm kapeikām. Šeit laikam, kad cilvēkam visu laiku ir par maz, kaut kas tāds varētu būt. Nu, šis arī ir iespaidīgi. Nekod roku, kur tev baro. Nu, katram savu interpretāciju, kā jau teicu. Ja? Tātad tālāk jūs redziet, stāv tādi trauki, pārējot pāri tiltam. Es domāju, tur ir jāziedo tas viss. Otrā pusē, es domāju, ka šis ir, skaties, kurtveji un zīloņkauls, ja, ka cilvēkam arī visu laiku kaut ko vajag. Bet ir ļoti kardināla atšķirība. Šī pusē ir augšā melna lode, a tajā pusē ir kristāli. Tātad šeit laikam ir šis dualisms parādīts arī. Šī ir otra puse un šī melnā puse. Nu, seksuālā
izvērtības. Kas vēl šeit ir? Mums vienkārši jāvirzās tālāk, jo, ja tik ilgi stāvēšu pie viena objekta, es 6 stundās neierakstīšos. Tātad lūdzošās rokas. Un tālāk, lūk, ir šī kristāla vode. Nezinu, kāpēc man šī asociācija ir ar darba devēju vai ģimenes dzīvi. Nu, tā ir mana skatījums uz šīm lietām. Ir pienākusi mūsu karta, bet aizmugurē 2 mūki, tāpēc mēs pagaidīsim, kad viņi iet. Tālāk pie ieejas, kamēr viņi tur stāv. Ir šie lotus ziedi, ko es vakar teicu. Un pārējot pār tiltam, es saprotu, tas ir simbolisms, lai tu nekristi grēkos, vai arī, lai tu palīdzētu grēciniekiem šiem slūdzošās rokas apmierināt, ka tu esi, es to tā skatos, ka tu esi pāri tam visam. Un otrs mūks nofotografēsies. Un tad arī iesim mēs. Šeit neviens, nekur, nevienam nelien priekšā. Neviens nekur nesteidzās. Visi ir ļoti laipni. Skatoties kopumā uz šo visu, es teikšu, ka tu sāc aizdomāties par savu uzvedību reizēm vai par tādām globālām lietām, par dzīvi kopumā. Un pienākus mūsu karta. Tātad drīdis. Kā jums patīk sarkanais naks? Kā domājat, ko tas simbolizē? Droši vien nevajadzētu to visu parādīt. Un šeit ir nauda, kur ir jāmet. Mēģināšu trāpīt tajā. Garām. Virzamies tālāk. Labi, ņem mans mazais draudziņ. Un lūk, atpakaļ nevar iet. Un turpinam virzīties. Mūs sagaida 2, kas aizsargā šos vārtus. Nē, kļūdījos. Viena ārzemniece nevarēja sagaidīt. Bet vietējie tā nedara. Tātad šie bija tie paši, kas vakar bija zilā templī pie vārtiem, jo ap kaklu viņam ir šīs niroņu galvas. Un vizuāli garīgais attīstības ceļš izskatās šāda grīda ar saules simboliem. Sākumā, kad jūs ejat pa šiem trepēm, tur ir liesmas, pēc tam ir simbols un pēc tam sākās šāda simbolika. Iņ simbols pa vidu. Tātad tas tiešām ir tas balanss. Un tālāk, protams, ko jau rādīju, flīzes jau ir zaudējuši krāsu. Iesim tālāk, iekšā templī, filmēt un fotografēt. Es sapratu, kad ir aizliegts. Pirmā platforma, atkal tāds simbolisms, un šeit, kad jūs esat izgājis grēcinieku pasaulē, ir ūdens simbolika un ir lotusa ziedi ar zivīm. Es nezinu, vai to redz kamerā. Un jūs varat atkal ar kapeiku mēģināt trāpīt tajā lotusa ziedā. Brasājam. Yes! Точно попали, они светлые. Попали? Я вниз. Es nezinu, vai tu bija ievēlējais kaut kas vai kas, bet šādi izskatās jūras
visādi radījumi. Nu, un šeit tieši tas pats, ko es jums teicu, visas skulptūras ir izpildītas šādā tehniskā izpildījumā, kad spīd saule, gan jau ir ļoti iespaidīgi. Tātad tālāk mainās atkal, protams, grīda, zīmējums, un pirms ieeja templī ir zvaigzne lotosa ziedā un šādi acs augšā ir Budā un, protams, simbolisms. Un šeit es tulkoju to tā, ka šīs būtnes aizsargā to pasauli no grēcinieku pasaules, jo tas ir lūkšana rituāls viņiem ar lotosu ziediem. Tā tas izskatās. Ja man jāsaka, man nav vārdu, tad es pateikšu neko. Tas ir ārpusē, templim ārpusē. Un šeit ir liesmu zīmējums. Ja jūs iznākāt no tempļa, jūs šeit varat fotografēties. Šeit drusciņi var redzēt, kā spīd šie spoguļu elementi. Un, protams, uz grīdas ir liesmas, kas ir virzītas uz priekšu. Un kā jūs redzat, tālāk ir tā. Iznācu no šī baltā tempļa. Ko lai es pasaku? Nav man ko teikt. Uz sienas ir uzzīmēts pilnīgi visas filmas kara darbība. Šis ir ceļš uz garīgo attīstību. Un ieejot iekšā uz galveno sienu ir liels gleznojums, kur ir multaņa varoņi, kur ir visa televīzijas šausmu filmas, briesmu filmas, atomsprādziens, viss iespējamās cilvēku radītais TV šovu atkarības. Filmas, nezinu, kāpēc 11. septembra terora akts un apkārt bija, ka čūsku simbols aptīdnies benzīna tanka šlangs, kurš baro tumšos spēkus, un virs šīs šļūtenes sēž mazs pokemons un smējās. Tā ir viena no tādiem, man pārņem emocijas, man grūti runāt. Šīs ir cilvēku lūkšanas. Un tās ir šādas mazas metāliskas lapiņas, pēc tam parādīšu no otras puses. Un tur ir vesela aleja un pilna griezti ar viņam. Katrs cilvēks var nopirkt šeit šo metālisko lapiņu, uzrakstīt savu vēlēšanos. Vēl ir tāds pats uztaisīts tunelis, un pa malām jau ir sakarinātas šīs vēlēšanu lapiņas. Tā viņas izskatās. No apakšas tas izskatās šādi. Aiziešu atpakaļ un paskatīsimies, kā tas izskatās. Kā tas izskatās tūplānā.
Es nezinu, vai jūs saprotat šo daudzumu. Metri. Сколько метров? Metri. Cik te varētu būt? 50 metri kaut kur tas tunels ir. Šādi tas izskatās. Tā tad iznācām no šejienes. Tur ir bērniem atpūtas stūrītes, fotografēšanās. Tālāk mūs sagaida šāds. Un aizmugurē vienkārši parādīšu teritoriju. Tur bija tēmas. Jā, šeit skolās tiek vilkta forma un visi principā brauc ar mopēdiem uz skolu un no skolas. Un domā, vienkārši ūdenskritums, bet nebūs vienkārši. Šāda figūra. Zirga figūra, augšā pūķa figūra un apstādījām uztaisīt puķu podu. Ļoti skaisti izskatās. Un tālāk, kamēr vecāki atpūšās, šeit ir bērndārzs grupa atnākusi ar maziem bērniem, visi sadodušos rokās. Neviens nebļauj, neskrien. Un šeit ir bērniem uztaisīts tāda bērnu tematika. Un var fotografēties. Līdās sievieti. Viņi visi ļoti uzmanās, ka ieraug uzreiz visu mūku, bet viņi grib kaut ko tur fotografēt laikam. Tāda kaut kāda guļošā nāriņa. Un šeit sāk foto studija, neuzņemš viņas seju, lai viņas nekautrējās. Viņas ir ļoti kautrīgas. Un šeit bērnu tematika. Viņiem viss tas ir tik jautri, viņi tā visu priecājās. Tā ir bērnu tematika. Varat fotogrāfijas taisīt. Visi priecājās, visiem tas baigi funny. Vēl viens tāds zīmīgs simbols, jā, to, ko visi rāda. Šeit tas ir attēlots kā abenieku formā ūdenskritums. No otras puses tātad augšā stāv Budas figūras. Pa ceļu ir, no augšas lejas ir divi visādi, tēli, teiksim tā. Un apakšā ir tā kā ūdens pasaule. Un šī siena lotosa ziedi, pūķi. Augšā ir sievietes statuja, kas simboliski lej ūdeni. Tālāk visur ir Budas statujas, dzīvnieki, putni, zērves. Un ūdens krātuvē ir lotosa ziedi. Šādi tas izskatās. Un tālāk ir visādi. Es domāju, ka tie simbolizē vairāk 3 līmeņu pasauli, es domāju. Tāpēc, ka lejā ir ziedi, pa vidu ir dzīvnieki, augstāk ir putni un kopā ar putniem ir šīs Budas figūras. Protams, šī varde ar šo simbolismu. Interesanti. Varat uzrakstīt komentāros, kā jums liekas, kāpēc varde. Šeit atkal ir bērniem, tā kā atpūtas zona, Instagram bildes, bet man iepatikās šīs veidojums, jo tagad es nosaušos, kur ir zelta tas tornīts, jūs redzat smiltīs, tur ir smiltīs, akmenī. Tur ir izveidots, izgrabts mazs templis.
var jau būt, ka tas ir kāds īpašs reģions, varbūt tas ir vienkārši viņa te uztaisīts. Re, kur nāk visi. Nu, viņa uzvedība kāda ir. Nu, vienkārši fonā neviens nebļauj. Es pirmais palaidu mani. Kāpēc tu pielīdi? Nav kaut kas tāds. Tālāk notiek remontdarbi. Iekšā tur var iet, bet nedrīkst filmēt iekšpusē. Akmens dars. Lūk, kā notiek krāsošanas darbi. Un tālāk ir teritorija, tas laikam ir parkings, cik es saprotu. Nē, kaut kas tur ir ar apzīmējumiem. Mēs nācām no turienes, kur bija ūdenskritums. Un pēdējais ir zelta templis. Garīga attīstība. Tātad atkal šīs liesmas. Un aiziesim paskatīties. Sāk pļaut zāli un pūst zāli, tāpēc mēs atslēdzamies. Šeit cilvēki skatījos, kāda lūdzās. Iznācām no zelta templi, un tur ir viena mākslinieka galerija, kas ir augstākā laikam meistarība, jo visi viņa darbi tiek skatīts ar mikroskopu, tie ir metāla izstrādājums. Šis simbols aizmugurē šis zīlonis, un filmēt aizliegts, es domāju, tās ir autortiesības, un es to pieņemu, ka tā ir cilvēka augstākā meistarības pakāpe. Tas ir aptuveni tā kā kaut kāds, ko mēs varētu salīdzināt, Fabergé vai kaut kas līdzīgs tāds. Tā izskatās pēdējais punkts. Augšā tātad ir šis dievs ar zīloņu galvu, augšā simbolismu zīmē, vai nu tas ir Om, es domāju, ka tas ir Om simbolika. Un apkārt tiek veidots apzaļumot. Iekšā bija tādi debesu putni, un no šiem apstādījumiem šeit sāk veidoti tādi debesu putni, kas lido, tikai viņi vēl nav uztaisīti. Un, protams, kāpēc, lai tualete būtu vienkārši tualete. Tūlīt piesim klāt. Un gala punktā tualetes eksponāti. Kaut kas tāds bija iekšpusē, tikai pirmajā levelā un visādos veidos. Nu, aptuveni kaut kas tāds seksuālā izvērtība. Tā to saprotu. Jā, seksuālā izvērtība, es saprotu, tas ir tāds simbolisms. Tāpēc, kā jūs redzat, mēl un rokas ir ar naglām sodzīts. Galvā ir zāģis. Tā ir sieviete. Un vīrietis. Un vīrietis, jā, nu labi. Būs vīrietis. No muguras nāk ārā tāda galva ar ragiem, papiešu riņķi. Un šeit arī ir zāģis, asinis un tā izskatās. Apakšā viņi sēž uz šiem grēciniekiem. Jā, tur ir sejas apakšā, kur var redzēt sejas, zobi. Grēcinieki. Jā. Lūk, tā tas izskatās. Iekšā templī bija kaut kas līdzīgs, tikai lielākos apmēros un dažādākās citās formās. Esam apgājuši tur apkārt, gājām, un šeit iznākot ārā ir šie
koki ar metāliskajām lapiņām. Lūk, kāds tās lapiņas izskatās. Jūs varat nopirkt viņas, uzrakstīt vēlēšanos, un pēc tam viņas tiek savāktas un karinātas tajā tunelī. Tūlītās es aiziešu tuvāk, te viens fotografē, pagaidīšu. Un šādi koki. Pēc tam viņi tiek atbrīvoti un karināti tajā tunelī. Un šeit ir vēl viens. Un cilvēki iet iekšā, aiziešu paskatīšos. Un grīda izskatās šādi. Tātad ieņaņa simbolika. Un centrā ir uzcelts. Jā, apkārt ir visi dzimšanas gadi. Un šīs lapiņas nekur netiek izmestas, bet atstāts tunelī. Un tur lūk sievieti pārdod. Var pārdot, kāds jūs vēlaties. Tajā baltā mājiņā ir iekšā augšā šādi. Pa vidu ir aka. Izrādās naktī viss šis izgaismojās. Katrā figūra iekšā horoskopi un pa pašu vidu ir. Es saprotu, ka cilvēki var mest, ievēlēties vēlēšanos un mest naudu. Tūlītās pamēģināsim trāpīt. Es nezinu, es varu ievēlēties. Vēlēšanās vienmēr var būt. Galvenais kaut ko darīt, ne tikai prasīt, lai tev kaut ko dod. Vajag arī kaut ko izdarīt. Met monētu pa ceļojumu. Zemākais stāvs, nezinu, ko tas simbolizē. Самый нижний этаж, но? Ну, я должен там на близнецы пойти. Да ладно. Ну да. Ai, es visu izdarīju nepareizi. Laikam tāpēc dēju šo монету. Ну ты навяжи тоже. Вот он. Redz kā labi, ka ir vīrs, kas pasaka, ka tev jāstāv laikam pie savas zīmes un tad jāmet. Nu, logika iezdā. Mums ir jāiet. Te visi dviņi sanākuši laikam. Jā. Kāpēc es varu zīmi tukšu? Jā, jums ir jānostājas laikam savas zīmes, tāpēc, ka pārējie stāv rindā un gaida. Ja otrais stāvs no augšas, nevis pirmais no lejas. Laikam, nezinu, vai tas strādā vai ne. Nu, lūk, tā tad tur ir šis gaitenis, tunelis ar šīm lapiņām. Tur viņš ir. Tātad, un šeit, lai izdodas jūsu vēlmītes. Ну, что придумала, что будешь писать? Pēc visa redzētā, es pat nesaprotu, kas man uz šīs lapiņas būtu jāuzraksta. Rakstīt par veselību, zinot to, ka vienalga tu slimos, vai kaut kad tu slimos un tavs dzīves ceļš drīz beigsies. Par mieru visā pasaulē vajag labi, bet katram pašam jāuzņemās atbildība par savām darbībām. Un to parādīja šeit, tas ir ļoti parādīts. Ko rakstīt pēc 4 stundu ekskursijas ir jāpadomā. Tā mēs sarakstījām visu uz vienas lapas. Mums pietika vietas pāris vārdos uzrakstīt, ko mums vajag. Mēs pakarinām. Petrs izvēlējās tuvāk sirdī, kreisajā pusē to karināt, nezinu kāpēc. Nu, tā ir viņa izvēle. Tātad man patīk ļoti šī pāreja zvaigžņotās debesis. Tātad augšā bija dzimšanas gadi visi
un iekšā akā bija horoskopi. Un šāds izpildījums. Un šeit ir Budas statuja. Dodamies uz izeju. Pirms izejas ir šādas figūras. Viņas runā pašas par sevi, bet es savu tulkojumu pateikšu. Es zinu, ka viņiem tematiski tām ir nozīme, un viņš tulkojās, bet es interpretēšu savu. Ja es neko sliktu nedzirdu un neklausos baumas tenkas, neskatos ar sliktām acīm, teiksim tā, neskaužu vai ar savām acīm negatīvismu un vispārējo skaudību. Es domāju, ka tā ir viss skaudība un viss šīs rakstura īpašības, kas ir ilgi domāju, kas ir šis, kāpēc viena nāsa ir aizvērta. Vienīgo, ko mēs varējām izdomāt, ar ko mums saistās deguns ar ožu. Tātad, kad es nepakļaujos smaržām, tas ir, es domāju, saistīts, ar ēšanu, tad būtu mēle. Bet es domāju, tas ir saistīts ar smaržām, kad es nepakļaujos. Viena nāsa ir tikai vaļā. Smaržas mūs arī tā kā, kārdina, varētu teikt, uz pārēšanos un uz visu pārējos. Šeit es nevienam neko ļaunu nevaru pateikt. Es vienkārši nesaku ļaunus vārdus. Tad es esmu mierā ar sevi un nevienam neko sliktu nevaru nodarīt. Tāda ir mana interpretācija. Jūs varat uztaisīt savu. Es to sapratu tā. Mēs virzamies. Uz izeju ir pagājušas 4 stundas. Ejam pasēdēt, padzert ūdeni un kaut ko interesantu atrast. Pēdējais punkts uz i. Tā. Es to neteikšu, ja. Uzfilmēšu. Esmu pārsteigta. Pat beigās man spēja pārsteigt. Jo šis nav muzejs. Šī vienkārši ir dāmu istaba. Ja. Lūdzu. Laikam jau beidzot viss. Ienācām atpūsties pēc muzeja. Protams, es nevarēju neparādīt speciāli tēti tev. Šie krēsli no viena koka. Speciāls video tev. Var apskatīties, kā smelties idejas saviem tālākajiem darbiem. Un gribēju teikt brokastojam, bet nē, atpūšamies. Lūk. Tas viss ir viens koks. Tā izskatās. Mēs pārvietojamies no objektu uz objektu, neizlasot iepriekš, kas tur ir, un varbūt tas ir arī labāk. Tāpēc, kad es jums parādu realitātē, kā es to uztveru, un jums ir iespēja pašiem arī izbaudīt to, jo cilvēki ir katrs savādāks un katrs redz savu. Šeit vairāk būs interpretācijas, kā es to redzu, jo interesantāk man ir iet, ja es nezinu, kas tur ir. Un tiem visiem, kas interesē, tie var paši paņemt Google un izlasīt, par ko šis stāsts. Bet, ja jūs ejat uz muzeju un nesaprotat, par ko ir, jūs vairāk pievēršat uzmanību detaļām, jūs redzat no savu skatu punktu un neiespaidojaties no cita viedokļiem, un vēl jūs sākat pats domāt,
Man liekas, ka tas ir visinteresantākais process. Patīkam jums visiem dienu. Tā, mums ir savs air conditions. New level. Стоп. Mēs braucam kaut kādus 12 km. 12 km ar šitā, tāpēc, ka takši bija aizņemti. Un mēs negribam gaidīt. 3 meitenes ir no Francijas, 1 pāris ir no Beļģijas. Jāsāk pārbaudīt visi franču valodas zināšanas, kas ko māk. Man ļoti patīkam cilvēki. Kāds ir laimīgs, tāpēc, ka viņš jūtas lērti, kad sāk saprast, pa ko iet runa. Un, protams, ka var parunāt, jo tāda iespēja bieži negadās. Tagad ir tāda iespēja. Un, protams, mēs gatavojamies braukt mājās. Uz futbola mačs sāksies, gribam atpūsties. Un mans laiks tiks ziedots futbolam, tāpēc, ka ekskursija laiks ir beidzies. Mūsu beļģu pāris izkāpa. Kā notiek izkāpšana? Jūs prasat, lai piedalās pie lodziņu, viņš apstāsies. Viņi iet uz lidostu. Mēs neesam tuk-tukerī, mēs esam mašīna, kurai ir uzstāstīts šāds jumts. Drošības jostas nav, nekā nav. Ja viņš bremzē, tad mēs visi ielidojam viņa būdiņā, tajā skaistajā ventilatorā. Bet, nu, tā. Ceļi visi ir no betona plātnēm. Nav asfalts, ir betona plāksnes noliets. Brauc par kaut kādām savām ielām, bet arī, ja šeit redzat, arī ir betona klājums. Pagrieziens. Betona klājums visur ir. Tās visas ir svīres. Vai tiešām šeit tik daudzi rodi? Kukaiņi tiešām ir, es varētu teikt, velk uz krustiem, bet man liekas, ka velk vairāk uz to, ka rīt būs lietas. Redzēsim, pārbaudīsim.